Tas jau ir slikti, bet ņemot vērā to inflāciju, kuru mēs piedzīvojam šajā laikā, jā, es domāju, ka tas ir pat ļoti bīstami. 14. Saeimas gada jubilejā vairāk politiskie spēki, tostarp pašreizējā parlamentā pārstāvētās partijas Latvija pirmajā vietā un stabilitātei, iesniedza pieteikumu parakstu vākšanai, lai rīkotu referendumu par Saeimas atlaišanu. Parakstu vākšana turpināsies gadu un, lai notiktu tautas nobalsošana, nepieciešami nepilni 155 tūkstoši parakstu. Lielais jautājums – vai ir pamats parakstu vākšanai par Saeimas atlaišanu? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka pamats tam ir un labums arī no tā ir. To, ka vakšanas rezultāta būs Saeimā atlaista, nu, domāju, diez vai. Bet es uz to skatos kā uz tādu socioloģisko pētījumu varbūt vairāk. Ja? Kāpēc? Jebkurš sociālistiskais pētījums atbildes uz tiem jautājumiem, nu, speciālisti profesionāli, protams, labāk zina, bet viņš ir tomēr emocionāls, ja? Es tomēr domāju, bet, nu, teiksim, Kartiņa kungs to noteikti labāk zina, bet jautājums, kad cilvēks atnāk balsot pa kaut ko, un tad, kad viņš atbild uz jautājumiem, jā, vienkārši, nu, tad es domāju, ka tas rezultāts tomēr atšķirās. Ja mēs runājam par vērtējumu valdībai, tad viena no mūsu sarunā vai manam atbildēm, es tur teicu, ka es atcerēju veco formulu, kura vienkārši, kas saku, var raksturot kaut kādā veidā, ekonomisko attīstību. Es domāju, ka tas ir valdības darbības galvenais parametrs. Nosauksim to pa ekonomisko attīstību. Es ar tādu indeksu A toreiz viņu atzīmēju. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka gada laikā, pat cik izauga mūsu iekšzemes produkts ekonomiski, cik mēs izaudzējam to no vienas puses. Un no otras puses, cik vairāk mēs pagadu apēdām, ja? Vai budžetu izdevumu daļa, ja? Cik procentuāli viņi pieaugus. Attiecīgi, ja procentuāli iekšzemes produkts pieaug vairāk procentuāli nekā budžeta izdevumi, tas nozīmē, ka mēs attīstamies. Ja? Ja mēs, kas saka, apēdām vairāk nekā pagājušajā gadā, tad mēs attiecīgi neattīstāmies. Mēs apēdām vairāk, nekā mēs saražojam. Respektīvi, mums ir regres. Ja? Nu, lūk, un šeit es paņēmu 4 gadus, un attiecīgi šitā formula starpību starp viņiem. No 21. līdz 24. gadā, nu, prognozes mums ir, nu, ir jau kaut kāds budžeta, kas saka, uzmetums un tā tālāk. Jā, pēc kura mēs varam vadīties. Cipariem šitiem nav obligāti būt precīzām līdz vienām. Šeit ir svarīgas tendences. Ja? Attiecīgi ejam uz šitiem 3 gadiem. Nu, un redzam diezgan skumju bildi. Ja? Jā, jautājums. Visi 3 gadi ir mīnusos. Ja? Jautājums uz kādu procentu. Ja? Nu, šeit kaut kur minusi var būt lieli, ja viņi, kā saka, mainās ar plusiem. Ja? Gads nav katrs līdzīgs otram gadam un tā tālāk. Visādi var iet un visādi var būt, bet var būt mīnus, ja? Nu, tad jābūt arī plusiem. Redziet, pa 22. Gadu mēs esam nopelnījuši 3,2% vairāk. Bet izterējuši no iepriekšējā gada mēs esam 14,8% vairāk. Respektīvi, mēs apēdām 11%, 11,6%. Mēs esam apēduši vairāk nekā nopelnījuši. Ja? Vēl trākāk 23. Gads. Nu, kāpēc es nezinu, varbūt vēlēšanu gads, populisms politiķu, jā, tur visādas, kas saka, sociālas programmas un vēl kaut kas, bet tur ir 20% starpība. 20% starpība.
Tā ir viena piekta daļa. Mēs uz vienu piekto daļu apēdam un izturējam vairāk, nekā mēs esam nopelnījuši. Nu, un prognozē uz 24. Gadu, jā, mums ir 8,6% mīnusā arī, mazāks mīnus, bet vienalga mīnus. Jā, nu, un jāatceras to, ka tā ir tikai prognoze. Jā. Un šeit mēs redzēsim no šitiem te 16,2 miljārdi, jā, vai mums pietiks. Nākošu gadu, vai tur arī būs kaut kādi papildus aizņēmi, vai tas būs vairāk, nu, to mēs redzēsim, jā. Nu, vārdu sakot, es to cipru ne ļoti nopietni ņemtu vērā, jā, tāpēc, ka tur prognoze ir gan ieņēmu daļa, gan izdevumu daļa prognoze, jā. Bet tendence man ir skaidra. Vēl uz ko jāpaskatās, jā, nu, kritiski man liekas, ka ir šitie cipari, jā, iekšzemes koprodukta pieaugums, nu, praktiski 3 gadus un prognoze uz nākošo, nu, ieskaitot prognozi uz nākošo gadu, viņš stāv uz vietas. Jā, nu, tas jau ir slikti, bet. Ņemot vērā to inflāciju, kuru mēs piedzīvojam šajā laikā, jā, es domāju, ka tas ir pat ļoti bīstami. Jā. Tāpēc kaut uz inflācijas rēķina, jā, uz cenu paļinājumu rēķina, jā, šitiem cipariem vajadzētu, viņa nav. Tas atkal ir politika populisma rezultāts, ka mēs saprotam. Jā? Nu, teiksim, mēs, jums vajag pensiju, jums būs, jums vajag algu, jums būs. Kas tur vēl vajadzīgs? Jūs būs. Jā? Un tas viss palienās uz 10%, tad, kad ekonomika neizauga praktiski ne uz vienu procentu. Nu, varbūt, nu uz vienu, pieņemsim. Jā? Un tur ir 11%. Jā? Mēs sākam no tā, jā, kā mēs vērtējam mūsu valdības darbību? Man atbildi ir šeit.